Šarlote Brontē, Džeina Eira, 35. nodaļa. St. John's nākamajā dienā tomēr neaizbrauca uz Kembridžu, kā bija nodomājis. Viņš atlika braukšanu uz veselu nedēļu, un šai laikā lika man izjust, cik bargi var sodīt labs, bet stingrs, taisnīgs un nepiekāpīgs soģis, to, kas viņu apvainojis. Bez atklāta naida, bez pārmetoša vārda, viņš prata parādīt man ik mirkli, ka esmu zaudējusi viņa labvēlību. Nevarētu apgalvot, ka St. John's rīkotos nekristīgas atriebības garā. Nevarētu apgalvot, ka viņš gribētu nodarīt man kaut vismazāko ļaunumu, ja viņa varā būtu to darīt. Gan pēc dabas, gan pārliecības viņš stāvēja pāris zemiskas atmaksas dziņām. Viņš man bija piedevis manus vārdus, ka nicinu viņu un viņa mīlestību, bet viņš nebija tos aizmirsis, un viņš tos arī neaizmirsīs, kamēr mēs abi būsim dzīvi. Es redzēju pēc viņa skatiena, kad viņš to pievērsa man, ka šie vārdi vienmēr paliks starp mums, un lai es runātu, ko runādama, viņš tos dzirdēja manā balss skaņā, un šo vārdu atbalsts jautās ik katrā viņa atbildē. Viņš nevairījās runāt ar mani. Viņš kā parasti katru rītu aicināja mani pie rakstāmpultes. Baidos, ka grēcīgais cilvēks viņā izjutas zināmu no šķīsta kristieša neatkarīgu gandarījumu, parādot, cik izsmalcināti viņš prot mani sodīt, rīkojoties un runājot šķietami tāpat kā vienmēr, tomēr nepaužot katrā vārdā un rīcībā to līdzdalību un atzinību, kas pirms tam mūsu draudzībai bija piešķīrusi zināmu skarbu valdzinājumu. Man viņš tagad vairs nebija cilvēks no miesas un asinīm, bet marmora statuja. Viņa acis bija kļūšas par dzedriem, spoži ziliem dārgakmeņiem. Viņa mēle, runas instruments, nekas vairāk. Tas viss man sagādāja mokas. Prasmīgi sagādātas ilgstošas mokas. Manī kvēlojas sašutuma uguns. Es trīcēju aizvainojumā, un tas viss draudēja mani sagraut un iznīcināt. Es nojautu, ja es būtu viņa sieva, šis labais cilvēks, skaidrs kā kalnu avots, varētu mani īsā laikā nogalināt, neizlejot nevienu asins lāsi un neaptraipot savu kristālu dzidro sirdsapziņu ne ar vismazāko noziegumu ēnu. Sevišķi asi, es to nojautu brīžos, kad mēģināju noskaņot viņu mazliet laipnāk. Mana nožēla neizraisīja nožēlu arī viņā. Viņš acīm redzot neizjuta ciešanas šīs atsvešināšanās dēļ. Necentās izlīgt, un kaut arī manas asaras nevienreiz vien krita uz lapuses, pār kuru abi bijām pārliekušies. Tās viņu neietekmēja vairāk nekā tad, ja viņa sirds būtu tiešām veidota no akmens vai metāla. Starp citu, pret savām māsām viņš izturējās pat mazliet laipnāk nekā parasti, it kā baidīdamies, ka dzedrums vien mani vēl nespētu pietiekami pārliecināt. Cik pilnīgi viņš no manis novērsies, viņš to vēl papildināja ar pretstata spilgtumu. Un es esmu pārliecināta, ka viņš tā nerīkojas aiz ļaunuma, bet aiz pārliecības. Vakarā, pirms viņa aizbraukšanas, man nejauši gadījās redzēt viņu ap saules rietu pastaigāmies pa dārzu. Un atcerēdamās, ka šis cilvēks, lai cik svešs tagad būtu, manreiz izglāba dzīvību, un ka mēs esam tuvu radi, nolēmu mēģināt vēl pēdējo reizi atgūt viņa draudzību. Es izgāju ārā un tuvojos viņam. Kad viņš stāvēja, atspiedies pret mazajiem vārtiņiem, iesāku tulīt bez aplinkiem. St. John, es ciešu tāpēc, ka jūs vēl dusmojaties uz mani. Būsim atkal draugi. Vai tad mēs neesam draugi? Viņš rāmi apjautājās, skatīdamies uz lecošo mēnesi, ko bija vērojis jau pirms manas atnākšanas. Nē, St. John, mēs neesam tādi draugi, kā bijām. Jūs taču to zināt. Tiešām? Ļoti slikti. Es gan jums vēlu nevis ļaunu, bet tikai labu. Es jums ticu, St. John, jo esmu pārliecināta, ka jūs nevienam cilvēkam nevēlat ļaunu, bet tā kā esmu jūsu radiniece, man gribētos, lai jūs izrādītu pret mani sirsnīgākas jūtas nekā bezkaismīga cilvēkmīlestība
ar kādu izturieties pret svešiem. Protams, viņš teica, jūsu vēlēšanās ir pilnīgi likumīga, bet es jūs nebūtu neuzskatu par svešu. Vēsā lietišķa atbilde mani stipri aizvainoja un apmulsināja. Ja es klausītu pašlepnumam un dusmām, tad man vajadzētu viņu tūlīt pamest, bet citas jūtas manī joprojām bija spēcīgākas nekā šie acumirklīgie pārdzīvojumi. Es dziļi cienīju sava brālēna talantus un principus. Ļoti augsti vērtēju viņa draudzību. Zaudēt to man būtu smags trieciens. Tāpēc negribēju tik ātri atteikties no mēģinājuma atgūt viņa labvēlību. Vai mums tā jāsšķiras, St. John? Vai tiešām jūs aizbrauksiet uz Indiju, atstāsiet mani, nepateicis man neviena laipna vārda? Tagad viņš mierīgi novērsās no mēnesis un paskatījās uz mani. Vai aizbraukdams uz Indiju, es jūs atstāšu, Džeina? Ko? Vai tad jūs nebrauksiet man līdzi? Jūs taču teicāt, ka es varu tur braukt tikai aprecējusies ar jums. Un jūs negribat precēties ar mani? Jūs paliekat pie sava lēmuma? Vai zini, lasītāji, kā sirdi saldē šādi ledaini jautājumi, kādus izsaka bezjūtīgs cilvēks? Viņa dusmas līdzinās grūstošai sniega lavīnai. Viņa niknums atgādina brāzmainu ledus iešanu. Nē, St. John, es neprecēšos ar jums. Es palieku pie sava lēmuma. Lavīna nodrebēja un sakustējās, bet vēl nenogruva. Es vēlreiz jautāju, kādēļ jūs man atsakāt? Viņš vaicāja. Toreiz atsacīju tāpēc, es atbildēju, ka jūs mani nemīlat. Tagad tāpēc, ka jūs mani ienīstat. Ja mēs aprecētos, jūs mani nogalinātu. Jau tagad jūs mani nogalinātu. Viņa vaigi un lūpas nobālēja. Kļuva līķa bālumā. Es jūs nogalinātu? Jau tagad jūs nogalinu? Šie vārdi nedara jums godu. Tie ir nedabiski, sievietes necienīgi, nepatiesi. Tie liecina par jūsu zemiskajām domām un pelna bargu nosodījumu. Tie pat liekas nepiedodami, bet cilvēka pienākums ir piedot savam tuvākajam pat 77 reizes. Viss bija pa galam. Es tikai biju ielējusi eļļu ugunī, gribēdama dzēst viņa dvēselē agrākā aizvainojuma pēdas. Biju aizskārusi viņu no jauna, turklāt daudz stiprāk, un tas uz laiku laikiem iespiedīsies viņa ļaunatmīgajā dvēselē. Tagad jūs tiešām mani ienīdīsiet, es teicu. Mēģināt ar jums izlīgt ir veltīgi. Es redzu, ka esmu jūs padarījusi par savu mūžīgo ienaidnieku. Šie vārdi viņu skāra vēl sāpīgāk. Tie bija ļoti tuvi patiesībai. Viņa nobālušās lūpas krampjaini noraustījās. Apjēdzu, kādas dusmas biju viņā modinājusi. Sirds man vai lūza. Jūs nepareizi sapratāt manus vārdus, es teicu, satverdama viņa roku. Es negribēju jūs nec apvainot, nec sāpināt. Viņš rūkti iesmējās un strauji atbrīvoja savu roku. Tātad jūs atsaucat savu solījumu un vispār vairs negribat doties uz Indiju? Viņš vaicāja pēc garas pauzes. Gribu gan, bet kā jūsu palīdze, es atbildēju. Pēc šiem vārdiem iestājas ļoti ilgs klusums. Kāda cīņa šajā brīdī notika viņa sirdī, starp dabiskām jūtām un pienākuma apziņu, es nezinu. Bet pa laikam viņa acis metāliski iegailējās un seja pārslīdēja dīvainas sēnas. Beidzot viņš sāka runāt. Es jums jau reiz paskaidroju, ka ir neiespējami sievietei jūsu gados pavadīt vientuļu vīrieti manā vecumā. Pēc tā, ko es jums teicu, man bija pamats domāt, ka jums šāda doma vairs nekad neienāks prātā. Tomēr jūs pie tās atgriezāties. Man ļoti žēl, bet vēl jo ļaunāk tas ir jums. Es viņu pārtraucu. Nepatiesi pārmetumi manī vienmēr uzjundīja drosmi. Esiet taču prātīgs, St. John, jūs runājat muļķības, jūs izliekaties sašutis par maniem vārdiem,
bet jūs nemaz neesat sašutis, jūs esat pārāk gudrs un vērīgs, lai pārprastu manus vārdus. Atkārtoju vēlreiz, es būšu jūsu palīdze, ja jūs tā vēlaties, bet nekad nebūšu jūsu sieva. Viņš atkal kļuva līķa bāls, bet tāpat kā pirmīt, viņš afaldīja savu dusmu uzplūdu un atbildēja mierīgi, taču bezgala salti. Man nav vajadzīga palīdze, kas nav mana sieva. Kopā ar mani jūs acīm redzot nevarat braukt, bet ja jūs tiešām to vēlaties, es pilsētā būdams aprunāšos ar kādu precētu misionāru, kura sievai vajadzīga palīdze. Būdama pati turīga, jūs nebūsiet atkarīga no misionāres biedrības pabalsta. Līdz ar to jums vismaz tiks aiztaupīts kauns, ka lauzāt savu zvērestu un pametāt pulku, kuram bijāt apņēmusies pievienoties. Bet jūs, man lasītāji, taču zināt, ka neesmu devusi nekādu oficiālu solījumu, nec arī uzņēmusies kādus pienākumus. Šāds spriedums bija pārāk patvaļīgs un nepelnīts. Es atbildēju, par kaunu, negodīgu rīcību vai zvēresta laušanu, te nav runa. Man nav nekāda pienākuma braukt uz Indiju, it sevišķi kopā ar svešiem cilvēkiem ne. Jūsu pavadībā es būtu uzdrošinājusies to darīt, tāpēc, ka es jūs apbrīnoju, jums uzticos un mīlu jūs kā brāli. Bet esmu pārliecināta, ka tajā klimatā nenodzīvotu ilgi, vienalga, kad un ar ko es tur dotos. Ā, jūs baidāties sevis dēļ? Viņš teica, izsmeigi, sašķobīdams lūpas. Jā, baidos. Dievs man nav devis dzīvību, lai es to pazudinātu. Un ja es to darītu tā, kā jūs gribat, tad šī rīcība gandrīz līdzinātos pašnāvībai. Turklāt, pirms galīgi izlemju atstāt Angliju, man vispirms jāpārliecinās, vai es paliekot šeit, nevaru paveikt kaut ko daudzkārt derīgāku, nekā aizbraucot projām. Ko jūs ar to gribat teikt? Paskaidrot nav nekādas jēgas, bet ir kādas šaubas. Kas jau sen mani moka? Es nekur nebraukšu, kamēr tās nebūšu izgaisinājusi. Es zinu, kur tiecas jūsu sirds un kur tā pievatvērusies, bet jūtas, kuras jūs lolojat, ir nelikumīgas un grēcīgas. Jums jau sen vajadzēja tās nomākt. Vai tiešām jums nav kauna to visu atcerēties? Jūs taču domājat par misteru Rochesteru. Tā bija patiesība. Es to apliecināju ar savu klusēšanu. Jūs taisāties meklēt misteru Rochesteru? Man jānoskaidro, kas ar viņu noticis. Tad man neatliek nekas cits, viņš teica. Kā pieminēt jūs savās aizlūkšanās un no visas sirds lūgt, lai Dievs nepieļauj, ka jūs patiešām piemeklē atstumto liktenis. Es ticēju, ka esmu saskatījies jūsos Dieva izredzēto. Bet tā kunga ceļi ir neizprotami. Lai notiek, viņa prāts. St. John's atvēra vārtiņus, izgāja no dārza un ātriem soļiem divās lejup uz ielaju. Drīz viņš pazuda manam skatienam. Kad es atgriezos viesistabā, atradu Diānu stāvam pie loga. Viņa likās ļoti domīga. Diāna bija krietnu tiesu garāka par mani. Uzlikusi roku man uz pleca, viņa noliecās un ielūkojās manā sejā. Džeina, viņa sacīja, tu pēdējā laikā esi tik bāla un satraukta. Esmu pārliecināta, ka tam kāds iemesls. Pastāsti, kas norisinās starp tevi un St. Johnu? Es vēroju jūs abus visu šo pusstundu pa logu. Piedod, man šo spiegošanu, bet man šķiet, ka es jau ilgi kaut ko nojaušu. St. John's ir tāds savādnieks. Viņa apklusa. Es arī neko neteicu. Tad viņa turpināja. Esmu pārliecināta, ka manam brālim ir kādi noteikti nodomi, jo viņš tev tik ilgi parāda tādu uzmanību un interesi, kādu nekad nevienam nav parādījis. Ko tas nozīmē? Vai viņš tevī nav iemīlējies, Džeina? Pieliku viņa svēso roku pie savas karstās pieres. Nē, Diāna, nepavisam ne. Bet kādēļ tad viņš nenovērš acu no tevis? Kādēļ tik bieži cenšas būt vienatnē ar tevi un turas tavā tūmā? Mēs ar Mēriju nolēmām,
ka viņš grib tevi precēt. To viņš tiešām grib. Viņš jau lūdza mani kļūt par viņa sievu. Diāna sasita plaukstas. Tieši tā mēs domājām. Tas taču būtu lieliski. Un tu taču precēsies ar viņu Džeina, vai ne? Un tad viņš paliks Anglijā. Nemaz arī ne, Diāna. Bildinot mani, viņš domāja tikai par to, lai dabūtu piemērotu palīdzi savam misionāres darbam Indijā. Ko? Viņš grib, lai tu dodies viņam līdz uz Indiju? Jā, neprāts, viņa iesaucās. Tu nenodzīvosi tur ne 3 mēnešus, bet tu nebrauc, tu taču nepiekriti Džeina, vai varbūt tomēr? Es atteicos kļūt par viņa sievu. Un līdz ar to St. Johnu aizvainoja, viņa jautāja. Ļoti dziļi. Baidos, ka viņš to man nekad nepiedos, bet es piedāvājos braukt viņam līdzi kā māsa. Tas bija muļķīgi, Džeina. Padomā, kādu pienākumu tu uzņemies? Ar ko tas saistīts? Šādi pārbaudījumi, turklāt tādā klimatā, salauž pat stipros, bet tu esi vārga. St. Johns, tu taču viņu pazīsti, prasīs no tevis neiespējamo. Viņš liks tev strādāt pēc vislielākajā svelmē. Es diemžēl manīju, kā tu pūlies darīt visu, ko vien viņš prasa no tevis. Esmu pārsteigta, ka tev vispār bija drosme noraidīt viņa bildinājumu. Tātad tu viņu nemīli, Džeina? Nē, ne jau kā vīru. Bet viņš taču ir glīts. Toties es esmu neglīta. Pati redzi, mēs nedaram kopā. Neglīta? Tu? Nemaz. Tu esi pārāk glīta un laba, lai ļautu sevi dzīvu izcept Kalkutā. Un atkal viņa ņēmās mani dedzīgi pārliecināt, lai nepavadu viņas brāli uz Indiju. No tā jau nekas arī neiznāks, es atbildēju. Kad es viņam atkal piedāvājos par palīdzi, viņš sašuta par manu nepieklājību. Liekas, viņš domā, ka esmu atļausies lielu nekaunību, piesolīdamās braukt līdzi neprecējusies ar viņu. It kā es no pašas pirmās dienas nebūtu uzskatījusi viņu tikai par brāli un izturējusies pret viņu kā māsa. Kāpēc tu domā, ka viņš tevi nemīl, Džeina? Tev vajadzētu dzirdēt, kā viņš runā. Tu viens skandina, ka viņš nemeklē sievu, bet palīdzi savā misiones darbā. Viņš man skaidri un gaiši pateica, ka esmu radīta darbam, nevis mīlestībai. Tā, protams, ir taisnība, bet, manuprāt, ja jau neesmu radīta mīlestībai, tad neesmu radīta arī laulībai. Vai tas nebūtu briesmīgi, Diāna? Būt uz mūžu saistītai ar vīrieti, kas tevi uzskata tikai par derīgu darba rīku. Tas ir neiespējami, pretdabiski, par to nevar būt ne domas. Turklāt, es turpināju, kaut gan tagad izjūtu pret viņu tikai sirsnīgu māsas mīlestību, es varu iedomāties, ka tad, ja būtu spiesta kļūt viņa sieva, es varbūt tomēr izjustu kaut kādu dīvainu mokošu, bet nenovēršamu mīlestību. Viņš taču ir tik spēcīgs, un viņa skatienā, uzvedībā un valodā bieži izpaužas zināms varonīgs dižums. Tādā gadījumā mans liktenis būtu neizsakāmi nožēlojums. Mana mīlestība viņu tikai sadusmotu, ja es parādītu savas jūtas. Viņš liktu saprast, ka viņam tas nav vajadzīgs, un tās izrādīt man nepieklājas. Es zinu, ka tā būtu. Tomēr St. Johns ir labs cilvēks, Diāna teica. Viņš ir labs un izcils cilvēks, bet viņš cietsirdīgi aizmirst parasto cilvēku jūtas un prasības, tiekdamies pēc saviem dižajiem plāniem. Tādēļ ir labāk, ja vienkārši mirstīgie negadās viņam ceļā, citādi viņš tos samīdīs. Tur viņš nāk. Es tevi atstāšu labāk vienu, Diāna. Redzēdama St. Johnu ienākam dārzā, es teikšus uzskrēju augšā savā istabā. Tomēr pie vakariņām man atkal vajadzēja ar viņu tikties. Maltītes laikā viņš izturējas tikpat savaldīgi kā aizvien. Es domāju, ka viņš ar mani nerunās. Un biju pārliecināta, ka viņš atmetis visas cerības īstenot savu precību nodomu. Tomēr izrādījās, ka es maldos. Viņš runāja ar mani kā parasti vai vismaz tā, kā pēdējā laikā mēdz runāt, uzsvērti pieklājīgi. Viņš droši vien savās lūkšanās bija lūdzis svēto garu.
lai tas palīdz uzveikt dusmas, kuras viņā biju izaicinājusi, un tagad viņam šķita, ka viņš man vēlreiz ir piedevis. Bībeles lasīšanai pirms vakara lūkšanas viņš bija izraudzījies Atklāsmes grāmatas 21. Nodaļu. Ar vien bija īsta bauda klausīties, kā viņš lasīja Bībeles tekstu. Nekad viņa skaistā balss neskanēja tik mierīgi un glāsmaini, nekad viņš savā cildinājā vienkāršībā neatstāja tik dziļu iespaidu, kā tad, kad izrunāja prāvietojuma vārdus. Bet šovakar, kad viņš sēdēja savu tuvinieku lokā, maija mēnesis gaisma plūda iekšā pa neaizklātajiem logiem, un uz galda degošās sveces liesma likās gandrīz nevajadzīga. Viņa balss skanēja vēl aizgrābjošāk, vēl svinīgāk nekā parasti. St. John's sēdēja, pārliecies par lielo veco bībeli un lasīja rindas, kurās aprakstīta vīzija par jaunu debesi un jaunu zemi. Stāstīts par to, ka Dievs nonāks mājot cilvēku vidū, ka Dievs nožāvēs visas asaras no viņu acīm un apsolīs, ka nāves vairs nebūs. Nebūs nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju, jo kas bijis, ir pagājis. Nākamie vārdi lika man dīvaini nodrebēt, jo es pēc viņa balss tikko nojaušamās pārmaiņas skaidri sadzirdēju, ka izrunājot tos, viņš acis bija pievērsis man. Kas uzvar, tas to iemantos, un es būšu viņa dievs, un viņš būs mans dēls. Bet bailīgajiem, viņš lēnām un skaidri turpināja, neticīgajiem, un tā tālāk, būs sava daļa degošā sērauguns jūrā, tā ir otra nāve. Kopš šī brīža es sapratu, St. John's baidās, ka šāds liktenis būs lemts arī man. Viņš nolasīja šīs nodaļas pēdējos pantus ar dedzīgu nopietnību, un apslāpētā uzvaras priekā. Viņš ticēja, ka viņa vārds ir jau ierakstīts Dieva Jēra dzīves grāmatā un ilgojās pēc stundas, kurā viņu ielaidīs tajā pilsētā, kur pa visas zemes ķēniņi nesīs savu greznumu un godu, pilsētā, kurai saules un mēnesis gaismas nevajag, jo Dieva spožums to apgaismo, un tās gaisma ir Dieva Jērs. Lūkšanai, kas sekoja šai nodeļai, viņš acīm redzot sakopoja visus spēkus, visu savu skarbo fanātismu, šķita, ka viņš tiešām strīdas ar Dievu un ir pārliecināts par savu uzvaru. Viņš lūdza spēku vājajiem, ceļa zvaigzni noklīdušajām āvīm, lūdza atgriešanos kaut vai 11. Stundā un taisnā ceļā tiem, kurus pasaulīgie kārdinājumi un miesas vājība bija novērsuši no tā. Viņš lūdza, viņš pārliecināja, viņš pieprasīja, lai pazudināta dvēsele top izrauta no liesmām. Dziļa nopietnība aizvien atstāja iespaidu. Sākumā šāda lūkšana man izbrīnīja, bet vēlāk līdz ar viņa deksmes pieaugumu saviļņoja, līdz beidzot mani pārņēma godbīgas bailes. Viņš pats tik ļoti ticēja sava uzdevuma dizženumam un svētumam, ka neviens, kas dzirdēja viņu lūdzam, nevarēja nejust viņam līdzi. Pēc lūkšanas mēs atvadījāmies no viņa. Viņš bija nodomājis braukt projām agri no rīta. Noskūpstījušas brāli, Diāna un Mērija, droši vien viņš bija čukstus to lūdzis, izgāja no istabas. Es sniedzu viņam roku un novēlēju laimīgu ceļu. Paldies, Džeina. Kā jau teicu, atgriezīšos no Kembridžas pēc divām nedēļām. Atvēlu jums šo laiku pārdomām. Ja es klausītu tikai cilvēciska pašlepnuma balsī, es jums vairs neatgādinātu par laulībām. Bet es paklausu tikai pienākuma balsī un paturu prātās savu galveno mērķi – darīt visu par godu Dievam. Mans kungs un Dievs bija ļoti pacietīgs. Tāds pats gribu būt arī es. Es nevaru jūs, kā dusmu biķeri, nolemt mūžīgai pazušanai. Nožālojiet grēkus un izlemiet, kamēr var laiks. Atcerieties, ka esam aicināti strādāt, kamēr ir diena,
jo pienāks tā nakts, kad neviens vairs nevarēs strādāt. Atcerieties bagātā vīra likteni, kurš bija saņēmis visus savus labumus šajā dzīvē. Lai Dievs jums dod spēku izvēlēties labāko daļu, ko jums neviens nevar atņemt. Izrunājot šos vārdus, viņš uzlika man uz galvas roku. Viņš runāja sirsnīgi un lēnprātīgi, bet viņa skatiens nebija tāds, ar kādu mīlētājs lūkojas uz savu iemīļoto. Tas bija dvēseļu gana skatiens, kas sauc atpakaļ savu nomaldījušos avi. Vai vēl skaidrāk, sarģeņģeļa skatiens, kas apsargā tam uzticēto dvēseli. Katram ģeniālam cilvēkam, lai tas būtu stipru kaislību apsēs, vai ticības fanātiķis, vai tikai despots, ja vien viņa centieni ir patiesi, ir tādi pacilātības brīži, kad viņš uzvar un valda. Es pēkšņi izjūtu bību pret St. Johnu, un šo jūtu uzplūds virzīja mani uz to bezdibeni, no kura tik ilgi biju vairījusies. Jo tu kārdinājumu izbeigt cīņu, ļauties viņa gribas straumē, un viņa dzīves viļņos pazaudēt savu dzīvi. Tagad viņš mani bija iedzinis tādā strupceļā, kādā jau savā laikā, tiesa ar gluži citādām jūtām, mani bija iedzinis cits cilvēks. Gan toreiz, gan tagad biju kā apmāta. Ja es būtu pakļausies toreiz, tad būtu rīkojusies pretēji saviem principiem. Ja es pakļautos tagad, tad rīkotos pretēji veselam saprātam. Tā es atcerēdamās toreizējo liktenīgo situāciju spriežu šodien. Laika gaitā apguvusi mierīgu attieksmi pret visu, tobrīd es neapzinājos savu neprātu. Es stāvēju kā sastingusi, gluži kā apburta no St. Johna valdonīgā pieskāriena. Mana pretošanās bija aizmirsta, bailes uzveiktas, cīņas gars paralizēts. Neiespējamība. Tas ir manas laulības ar St. Johnu pēkšņi pārvērtās par iespējamību. Vienā mirklī viss bija mainījies. Ticība aicināja, eņģeļu stieparu pretī rokas, Dievs pavēlēja. Dzīve sarāvās pavisam maziņa, nāvis vārti atsprāga vaļā, un man pavērās mūžība. Šķita, ka es tūlīt varētu upurēt visu šeit, lai iegūtu patvērumu un mūžīgo svētlaimi tur. Tumšā istaba bija pārpilna dažādu vīziju. Varbūt jūs izšķīrāties jau tagad? Misionārs vaicāja. Viņš jautāja maigi un tikpat maigi pievilka mani sev klāt. O, šis maigums! Cik daudzkārt spēcīgāk tas ir par varu! Es varēju stāties pretī St. Johna dusmām, bet pret viņa labestību liecos kā trausla niedre. Tomēr es visu laiku skaidri apzinājos, ja es tagad piekāpšos, man būs jāmaksā par savu agrāko pretošanos. Viņa raksturu nevarēja pārvērst viena dedzīga lūkšanas stunda. Viņš tikai šobrīd bija pārvarējis sevi. Es varētu saistīt savu likteni ar jūsējo, ja būtu pārliecināta, ka tā ir Dieva griba. Tad būtu ar mieru tūlīt aprecēties ar jums, lai pēc tam notiek, kas notikdams. Manas lūkšanas ir uzklausītas, St. Johns izsaucās. Viņš uzspieda savu roku stiprāk uz manas galvas, it kā pieteiktu savas tiesības uz mani. Viņš apskāva mani gandrīz tā, it kā mani mīlētu. Es saku gandrīz, jo zināju, kāda ir starpība. Reiz biju jutusi, ko nozīmē būt mīlētai. Bet, tāpat kā viņš, arī es tobrīd nedomāju par mīlestību. Man prātā bija tikai pienākums. Mans iekšējais skatiens joprojām bija aizmiglots. To ar vienu aizklāja mākoņi. Es kvēli un sirsnīgi ilgojos darīt tikai to, kas ir pareizi. Parādi man, ak parādi man īsto ceļu, es lūdzu Dievu. Jūtos tik satraukta, kā vēl nekad savā mūžā. Un lai lasītājs spriež pats, vai tas, kas sekoja, izskaidrojums ar šo satraukumu vai ar ko citu. Mājā valdīja klusums. Droši vien visi pārējie jau gulēja. Arī vienīgā svece izdzisa. Istaba bija pilna mēnesis gaismas. Mana sirds sitās ātri un strauji. Dzirdēju tās pukstus. Pēkšņi tā pamira.
neizprotamas izjūtas pārņemta. Šī izjūta izskrēja man caur smadzenēm un visiem locekļiem. Tā neatgādināja elektrisko strāvu, tomēr bija tikpat spēja, neparasta un ietekmīga. Tā sāsināja manus jutekļus tik stipri, ka to nesenais saspringums šķita kā stingums, no kura tie atmodās. Visa mana būtība saspringa, acis un ausis kaut ko gaidīja, bet es pati drebēju pie visām miesām. Ko jūs dzirdējāt? Ko ieraudzījāt? Jautāja St. John's. Es neredzēju nekā, bet dzirdēju kādu tālu balsi saucam. Džeina! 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 Ak, Dievs! Kas tas ir? Es izdvesu. Tikpat labi būtu varējusi arī teikt, kur tas ir, jo šī balss neatskanē nec istabā, nec mājā, nec dārzā. Tā nenāca ne no gaisa, ne no pazemes, ne no debesīm. Tomēr es to sadzirdēju. Bet kur tā atskanēja? Un no kurienes nāca? Nebija iespējams izdibināt. Tā bija cilvēka balss, pazīstama, labi prātā saglabāta mīļa balss. Edvarda Fairfaxa Rochestera balss. Tā sauca žēlabaini, kaisli, satraukti un uzstājīgi. Es eju, es izsaucos. Gaidi mani, es nākšu. Es metos pie durvīm un paskatījos gaitenī. Tas bija tukšs un tumšs. Izskrēju dārzā. Tur nebija neviena. Kur tu esi? Es saucu. Kalni aiz Māršklinas atsvieda man atbalsi. Kur tu esi? Es ieklausījos. Vējš klusi elsoja eglēs. Apkārt plētās tikai vientuļais virsājs un pusnakts klusums. Prom, manticīgais kārdinātājs! Es teicu, atvairīdama melno rēgu, kas iznira man priekšā blakus īvei pie dārza vārteņiem. Tas nav tavs pašapmāns. Tā nav tava burvestība. Tas ir dabas spēks. Augstākā pavēle lika dabai darīt nevis brīnumu, bet to, kas ir dabas spēkos. Atrāvos no St. Johna, kas bija man sekojis un gribēja mani aizturēt. Tagad bija pienācis mans laiks pierādīt pārākumu. Mani spēki bija atmodušies un atguvuši sparu. Pavēlēju St. Johnam atturēties no iztaujas vai piezīmēm. Lūdzu viņu mani atstāt. Es gribēju, man vajadzēja būt vienai. Viņš tūlīt paklausīja. Kad pavēl stiprākais, vājākam jāpaklausa. Uzkāpa savā istabā, ieslēdzos, nometos ceļos un lūdzu Dievu savā veidā. Citādi nekā to darīja St. John's, bet daudz sirsnīgāk. Man šķita, ka biju tuvinājusies visvarenajam, un mana dvēsele pateicībā noslīga pie viņa kājām. Pēc pateicības lūkšanas piecēlusies kājās, es izlēmu, ko darīt. Pēc tam atgūlos mierīga un apskaidrota, nepacietīgi gaidīdama rītausmu.